Aptuveni 100 sportisti no 10 valstīm Madonā cīnīsies par goda piedestālu pasaules kausa trešajā posmā. 3 dienu garas sacensības organizatoriem prasa teju gadu garu gatavošanos. Īpaši spraigas ir dienas tieši pirms sacensībām, kad jāizdara ļoti daudz, un viens no darbiem – ielu marķēšana, jo tieši Madonas ielās norisināsies sprinta distance un masu starti. Vienmēr ir izdevies labi noorganizēt un turpinam šo tradīciju pulcināt pasaules spēcīgākos rollerslēpotājus Madonā. Šogad konkurence būs, jo būs spēcīga Krievijas komanda. Itālija ir ieradusies lielā skaitā un arī šo pārējo valstu tieši līderi būs. Varbūt nebūs tik skaits liels, bet tieši tie spēcīgākie sportisti būs klāt. Pirmās delegācijas Madonā ieradās jau svētdienas vakarā. Šo nedēļu pavadīsim treniņos, lai iepazītu trasi. Covida dēļ ir vairāki noteikumi, bet galvenais, ka mēs varam piedalīties. Mana stiprā puse ir sprinta distance. Konkurence būs liela. Uzvarēs labākais. Man šīs ir svarīgas sacensības, jo pirmo reizi piedalos pasaules kausa posmā. Tas būs mans meistarības un talanta rādītājs, ko es turpināšu attīstīt, kā arī mans mērķis ir iekļūt Krievijas izlasē. Organizatori atzīst, ka nereti jātiek galā arī ar neparedzētām situācijām. Šogad bažīties liekot laikapstākļi. Nedēļas nogali solās būt diezgan interesanta un jā, visādi var būt. Ļoti ceram, ka nebūs jāmaina sacensību laika un jāpārceļ lietus. Es pirms 2 nedēļām Madonas ielas plūdoju un tad, kad ielas plūdo, tad nu, jā, vajag laivu, nevis rollerslēpes. Un, nu, tas ir tāds izaicinājošs, jo nu, mums pilsēta ir kalnēna un, kā zināms, pie lielāka nedaudz līstot lietumu pagājušgad, jā, un arī ir bijuši vēl iepriekš gadi, kad pie neliela lietus sacensības notiek, jo nav tā, ka vajadzīgs sauss asfalts, bet nu, svarīgi, lai pa ielām netiek tiešām liels ūdens daudzums, kad saķera rollerslēpēm ar asfaltu ir niecīga un kas ir ļoti bīstami. Sacensību sākums piektdien ar sprinta distanci, sestdien norisināsies masu starts, savukārt noslēgums klasiskajā stilā ar individuālo startu būs svētdien sporta un atpūtas bāzē Smeceres Sils. I like to track. Man patīk pilsētas trase, domāju, ka būs jautri. Savukārt trase sporta bāzē ir diezgan grūta. Redzēs, kādi būs rezultāti, bet sīva konkurente man ir arī latvieta Samanta Krampe. Viņa ir ļoti stipra. Tas tiesa. Latvijas rollerslēpotāji ir pierādījuši sevi kā nopietnus sāncenšus. No Latvijas uz starta līnijas plāno iziet 20 sportisti. Starp viņiem šobrīd pasaules kausa junioru līderi Lauris Kaparkalējs un Samanta Krampe, kā arī Raimo Vīgens elites grupā. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.